Bieži vien mēs domājam, man ir vajadzīga teoloģiska izglītība, vēl kaut kas. Nē, tev nav vajadzīga teoloģiska izglītība. Tev ir vajadzīgs svētā gara piepildījums, lai tu varētu ar drošu sirdi sludināt Dieva vārdu. Vienīgais, kas tev dod drosmīgu sirdi sludināt Dieva vārdu, vienīgais ir svētais gars. Sātad mērķis pie katra ikviena no jums ir jūs iznīcināt. Ir jūs padarīt nelietojams Dieva valstībai. Un padarīt aizņemts ar pasaulīgām lietām. Un tāpēc Pāvils mums dod šo aicinājumu ietērpties visos Dieva ieročos, lai mēs varētu pretīstāties Sātanam visām viņa taktikām, schēmām, un mēs spētu uzvarēt. Tāpēc es izlasīšu, atkal iedošu kontekstu, 6. nodaļas 11. un 13. pants. Pāvils mūs aicina, bruņojieties ar visiem Dieva ieročiem, kāpēc? Lai jūs varētu pretīstāties vēl viltībām. Proti, ja tu netērpsies visos Dieva ieročos, tu nevarēsi stāties pretī vēl viltībām. Jo ne pret miesu un asinīm mums ir jācīnās, bet pret valdībām un varām, šīs tumsības pasaules valdniekiem un pret ļaunajiem gariem pasaules telpā. Viņš atkārto 13. pantā, būtībā to pašu, ko viņš pateica šeit 11. pantā. Tāpēc, satveriet visus Dieva ieročus. Kāpēc? Lai jūs būtu spēcīgi pretīstāties ļaunajā dienā un visu uzvarējuši varētu pastāvēt. Tas ir iemesls, kāpēc mums ir jāsatver visi Dieva ieroči. Kāpēc mums ir jābūt stipriem Dievā, lai mēs spētu uzvarēt. Ja mēs nebūsim stipri, ja mēs nesatversim visus Dieva ieročus, Sātans uzvarēs mūsu, nevis mēs uzvarēsim Sātanu. Tas nenozumē, ka mēs neaiziesim uz debesīm, mēs varbūt aiziesim uz debesīm, bet mēs nespēsim dzīvot tādu dzīvi, kā Dievs grib, lai mēs dzīvojam. Uzvarošu dzīvi. Un tas ir tas, par ko mēs šodien skatīsimies. Par to, lai tu būtu drosmīgs liecinieks. Un daļa no tā būs saistīta ar tā lūkšanas dzīvi. Tāpēc arī šodienas tēma ir lūkšanas nozīme cīņā pret Sātanu. Jo mēs apzināmies, ka savu pretinieku Sātanu, un mēs zinām viņa taktikas, un tāpēc mums ir jāsagatavojas viņa cīņai. Vakar, tagad daudzās pasaules valstīs ir ļoti interesanti, un man tas ļoti izcēlās vienā spēlē. Būtībā vakar bija sestdiena, kad visās valstīs gandrīz notiek kausu cīņa fināli. Vācijas kausu fināls futbolā, Anglijas kausu fināls futbolā, Francijas kausu fināls futbolā. Vairākās valstīs būtībā šo laiku šajā nedēļas noglēja kausu fināli. Un bija ļoti interesanti, Anglijas kausā uzvarēja vājā komanda, stiprā komandu, un tas bija tāds pārsteigums daudziem. Un tad bija interesanti dzirdēt, es palasīju komentārus, ko teica viens treneris un otrs treneris. Viens treneris, tas, kurš uzvarēja, viņš pats ne, bet spēlētājs teica, mūsu treneris izvēlējās pareizās taktikas. Un tas stiprās komandas treneris pēc spēles teica tā, es vienkārši nepareizās taktikas izvēlējāmies. Nepareizās taktikas. Man liekas tik interesanti. Nu, viena komanda ir ļoti acīm redzot stiprāka. Šobrīd viņi ir viena no stiprākajām. Nu, kā tas var būt, ka kaut kādas taktikas tur var kaut ko baigi ietekmēt? Bet patiesībā tas ietekmē milzīgi daudz. Un tieši tāpatās ir garīgajā cīņā. Pret Sātanu cīnoties, Sātanam ir taktikas, un mums ir jāzina Sātana taktikas, bet vēl vairāk ir svarīgi, ka mēs uzģēbjam visus Dieva ieročus, lai mēs spētu pastāvēt šajās cīņās. Un redziet, ir divas lietas, kuras Sātans virs stundas strādā, lai jums atņemt kādas lietas. Pirmais, Sātans negrib, lai tu būtu Dieva vārdā, par ko mēs runājām pagājušo reizi. Tas ir, kad es rudināju, nevis pagājušo svētdienu, kad bija Stīvs, bet nedēļa iepriekš, kad mēs runājām par Dieva vārdu nozīmi cīņā pret Sātanu, kad mēs runājām par Bībeles lasīšanu, par Dieva vārdu nozīmi. Sātans negrib, lai jūs Dieva vārdā. Ja tu nebūsi Dieva vārdā, tu nezināsi Dieva vārdu, ja tu nezināsi Dieva vārdu, tad nebūs azu zobens, kur tu varēsi stāties pretī Sātanam. Līdz ar to Sātanam ir izdevīgi, kad ir vesela čupa ar kristiešiem, kuram zobeni ir neāsi. Un otra lieta, ko Sātans negrib, ka cilvēki ir uz ceļiem lūkšanā. Nu, varbūt teikdams uz ceļiem lūkšanā, ar to es domāju, teiksim, nodevušies lūkšanās, kuriem, jā, ir ok, palūkt. Jā, tur un minūte, divas, nezinu, no rīta, vai varbūt vakarā gulētējot, un tas arī viss. Sātanam ir ok ar tādām lūkšanām. Šiek super. Nē, dziļāk. Paliec virspusīgs. Jo Sātans zina,
Kāds spēks ir pieejams kristiešiem, tad, kad viņi ir ceļos uz lūkšanām, tad, kad viņi nododas lūkšanai. Un patiesībā, ja mēs paskatīsimies vēsturē, un ja mēs palasītu tās grāmatas par tiem vīriem, kurus Dievs ir lietojis, vai sievām, kurus Dievs ir lietojis, vīri un sievas, kurus Dievs ir lietojis, vienmēr, ja būtu jānosauc viens kopējais faktors, vienmēr milzīga lūkšanas dzīve, spēcīga lūkšanas dzīve. Tam ir kaut kāda milzīga nozīme. Un tāpēc ir svarīgi, ka ticīgie ir lūkšanās par sevi, lūkšanās par brāļiem un māsām, lūkšanās par savas draudzes vadītājiem. Īpaši, lai mēs būtu spēcīgi Jēzus liecinieki. Jo mēs zinām, ka iemesls, kāpēc mēs esam uz zemes, kā ticīgie, esam, lai mēs būtu liecinieki. Lai mēs būtu Jēzus liecinieki. Lai mēs darītu to, ko Raimunds liecināja liecībā. Autobusā, saprot, ja? Autobusā. Vienkārši pat taisnot, nav ko vilkt gumīgarumā, 3 stundas brauciens tas ir tikai. Jo tad, kad sākās garīgās sarunas, 3 stundas aiziet šitā, lai mēs būtu drosmīgi liecinieki. Un tas ir iespējams tikai vienīgi svētā gara spēkā, un mēs ieraudzīsim to pēc brītiņa, bet es gribu vienu rakstiet, kur mēs ļoti labi zināt. Apustuļu darbi 1. nodaļa. Bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis par jums, un jūs būsiet mani liecinieki, kā Jeruzālemē, tā visā Jūdijā un Samarijā un līdz pašam pasaules galam. Jēzus teica, ka svētais gars nāks pār jums ticīgiem, jūs dabūsiet spēku un jūs būsiet mani liecinieki. Ziniet, ko tas nozīmē? Paņemam nost to, ko Jēzus saka. Mēs varētu teikt, ka tā ir taisnība, ja jūs nedabūsiet spēku, tad jūs nevarēsiet būt mani liecinieki. Jo mēs nevaram būt Dieva liecinieki savos spēkos. Un jūs katrs ik viens iespējams esat piedzīvojuši, kā ir būt lieciniekam, kad tu esi savos spēkos. Bet ja es saku, jūs būsiet man liecinieki, kad jūs saņemsiet spēku no augšienes, kad jūs saņemsiet svēto garu, kad svētais gars būs nācis par jums, jūs būsiet man liecinieki. Tavs uzdevums ir būt par Kristus karēvi, kas ir tērpts visos Dieva ieročos, lai tu varētu pretī stāties vēlnu viltībām. Un lai tu spētu būt drosmīgs. Šodienas atslēga vārds būs drosmīgs. Drosmīgs Kristus liecinieks. Jo lielākā daļa ticīgo nav drosmīgi Jēzus liecinieki. Un būsim godīgi. Tā ir realitāte. Jūs ziniet, cik grūti ir pastāstīt kolēģim. Ļoti labi, ka es neatceros, ar kurus runāju. Man patīk, ka man ir īsa atmiņa, īpaši cilvēkam man runā svētdienās, bet tas man šie bija pagājušo svētdienu, bet es neatceros, kurš man to teica un runāja, tas negribu atcerēties, bet kāds man to teica, ka es gribētu pastāstīt savā darbā kādam par Dievu, bet man nav spēku pastāstīt. Un tad es atceros, ka kāds cita man teica kādreiz, kad viņi arī gribēja pastāstīt savā darbā par Dievu, bet viņa bija ļoti kauns un viņa lauzās vairākus mēnešus, līdz viņa vienu dienu pastāstīja viņai. Un tā otra kolēģīte, viņa atkal bija savā sirdī visu laiku gaidīja, ka kāds varētu viņai par Dievu pastāstīt. Un tajā brīdī, kad viņa pasaka, oh, beidzot, kāds man runā par Dievu, tevi tāds, ak, šausmas, kāpēc es ātrāk to nepastāstīju. Un tas tikai parāda to, cik dažreiz mēs esam vāji, cik mēs esam bailīgi, cik mēs esam nobijušies, lai pastāstītu savam darbu kolēģim, savam draugam, savam skolas biedram, ka mēs pazīstam Dievu, vai viņi pazīst Dievu, sāk garīgas sarunas, mēs baidamies. Jo mums ir bail, ko par tevi padomās, bail, jo tu nezini, ko teikt, bail, jo tu varbūt neesi bijis pietiekoši daudz Dieva vārdā, un ja kāds tev kaut ko paprasīs, un tu nezinās atbildi, tad tevi bail no tā, ka tu varētu nezināt atbildi. Bail no tā, ka tev tas varētu dārgi maksāt. Tāpēc jautājums šajā rītā, pēcpusdienā. Kā tu vari kļūt par drosmīgu Jēzus liecinieku? Jo tas ir mērķis. Kā tu vari kļūt par to, kurš drosmīgi iet uzbrukumā pretiniekam un daudzus ved pie ticības? Kā tu vari beidzot izdzīvot Dievu gribu savai dzīvē? Un kā tu vari sakaut pretinieku un dzīvot uzvarošu kristiešu dzīvi? Uz visiem šiem jautājumiem mēs līdz apskatīsimies, un tāpēc zinot Sātana metodes, ko viņš izmanto pret mums ticīgajiem, mēs šodien apskatīsimies uz lūkšanu. Jo lūkšana ir tādā ziņā pēdējā brūņa, ko Pāvils mums aicina uzvilkt, kad mēs esam runājuši. Un es īstenībā, mēs to redzēsim, jo pēc dažiem pantiņiem viņš teiks, ka es esmu Kristus vēstnieks važās. Tātad važās. Es nezinu, Raimundu, vai jūs bijāt
cietumā. Ah, ne, viņš jau nebija Efesā cietumā. Jā, vai vienmēr sakot, viņš bija važās, viņš bija cietumā ielikts, un viņš... Un ka viņš raksta par šo, iespējams, romiešu karavīrs viņam bija par milzīgu stiprinājumu tādā ziņā. Viņš paskatījās uz viņu, kurš tur sēdē blakus, ok, tāda bruņa, tāda bruņa, tāda bruņa, tāda bruņa, ok, super, jā. Un tad pēdējo, ko viņš pielēja klāt, ir lūkšana, lūkšanas nozīme. Un rakstiet, uz kur mēs šodien skatīsimies, ir šī, izlasīsim vispirms, un tad iziesim cauri katram pantiņam bišķiņ dziļāk. Viņš saka, ar visām lūkšanām un lūgumiem lūdziet Dievu garā ik brīdi. Tā pašā nolūkā esiet nomodā un pastāviet savās aizlūkšanās par visiem svētajiem. Arī par mani, lai mana mute droši atvērtos runai un es varētu sludināt evaņģēliju noslēpumu. Viņa važās kaltais vēstnieks es esmu un to gribu sludināt drosmīgi, kā man tas arī pienākas. Un es gribu nedaudz paskaidrot dažas lietas šajos pantos, un pirmais, ko es gribu apstīties, ir 18. pants. Un šeit mēs, pirmā liepa, ko mēs runājam, viņš saka, ar visām lūkšanām. Visām lūkšanām. Tas ir par lielam lūkšanai vairāk grieķu vārdu, kurus varētu lietot, es divus tikai izskaidrošu, bet viens no šiem vārdiem, šis vārds ar visām lūkšanām, kāpēc tur ir ar visām, tas nozīmē ar visa veida lūkšanām, aizlūkšanām. Pateicības lūkšanām, iestāšanās lūkšanām, ar jebkāda veida lūkšana, kāda tev ir. Tas ir pirmais, tad ar visu veidu lūkšanām. Bet tad ir otrs vārds. Ar lūgumiem. Ar lūgumiem. Un šis ir cits grieķu vārds. Dēsis, kas nozīmē specifiska lūkšana. Konkrēta lūkšanas vajadzība par kādu konkrētu lietu. Tas vairs nav vienkārši kaut kas abstrakts, bet tas ir kaut kas konkrēts par kādu īpašu vajadzību. Piemēram, ja man sāpētu, es nezinu, piemēram, cēlis, tad mēs Dievam teiktu, tad tā lūkšana nebūtu tā, Dievs vienkārši rūpēs par Dievu Toma veselību, bet mēs teiktu, Dievs par Toma cēli mēs lūdzam. Un tas ir konkrēts lūgums. Tā ir konkrēta vajadzība, ko mēs pienesam Dievu priekšā. Un tad ir nākošais vārds. Lūdziet Dievu garā ik brīdi. Parunāsim par šo vārdiņu ik brīdi. Un tad lūdziet Dievu garā. Ik brīdi. Atcerieties, es esmu mācījis to, ka ir divi grieķu vārdi. Viens ir chronos, otrs ir kairos. Ja šeit būtu lietots chronos, tas nozīmē lūdziet Dievu ik sekundi, ik minūti, ik stundu. Un tas nebūtu iespējams, jo tad viss, kas mums būtu jādara, jālūdzās Dievs. Tad mēs visi būtu mūku mūķens, dzīvo klosterī un neesmu neko nedarīt, kā katru chronos brīdi lūgtu Dievu. Katru chronos, katru sekundu lūgtu Dievu. Bet tur lietots grieķu vārds kairos, kas nozīmē moments, brīdis, notikums. Tā doma vairāk tā, nezinu, notiekot situācija, tu lūdz Dievu. Tas, jo vienkārši, ja tur būtu chronos vai kaut kāds laiks konkrēts dots, mēs varētu teikt, ok, super, pielūdz Dievu no rīta, pielūdz pusdienās, pielūdz vakarā, no to pietik. Bet tas nozīmē ik brīdi, tas nozīmē, ja, kā šeit rakstīts, ik brīdi, tas nozīmē, tad, kad ir tie momenti, tad, kad ir tā situācija, te ir pielkota situācija, lūdz Dievu, tu redzi kaut kādu, nezinu, piemēram, Raimunds ar Raimundu brauc atpakaļ, Raimunds sāk runāt ar to sievieti, otram Raimundam uzreiz jāiztais lūkšanos, ok, Dievs, sveitī Raimundu, atverē otrai sievietei sirdi, lai viņam spēj dzirdēt. Tas ir tas, ko nozīmē ik brīdi, ik situācija. Vienalga kāda situācija, tu lūdz Dievu. Un tad te ir rakstīts, lūdziet. Šis vārds lūdziet, tas ir tagadnes laikā, kas parāda to, viņš iet kopā ar to ik brīdi, okay? Tagad, kad ir situācija, tas moments, tagad lūdz Dievu. Nesaku, ok, šeit ir situācija, vēlāk lūkš Dievu. Nē, lūdz tagad Dievu. Tagadnes laika, konstanti būt šajā lūkšanā. Un tad nākošā lieta, kas šeit parādās, ir lūdziet Dievu. Es vienkārši izskaidrošu, un tad mēs jūs sapratīsiet, kāpēc to skaidroju. Ar visām lūkšanām un lūgumiem lūdziet Dievu garā ik brīdi. Es gribu nedaudz paskaidrot šo rakstu, ja tāpēc, ka šī rakstu ir ļoti kontroversāla, bet patiesībā, ja mēs viņu studējam kontekstā, tad viņa paņem nost jebkādas pārpratums. Šī ir viena no rakstuvietām, kas bieži tiek izmantot harizmātiskajās kustībās, kur lūg Dievu garā nozīmē lūg Dievu mēlēs. Un patiesībā Bībele ļoti vienkārša un viņa pati sev ļoti viegli paskaidro. Bet šajā rakstvietā mēs redzam lūgt ar visām lūkšanām lūguviem lūdziet Dievu garā ik brīdi. Tas nenozīmē lūgt Dievu mēlēs, kā daudz šo rakstvietu skaidrot.
Un pamatojums ir ļoti vienkārši. Nav iespējams lūgt mēlēs Dievu šajā rakstvietā, tāpēc, ka šajā rakstvietā mums tiek dots pamatojums, mums ir jālūdz lūgumi. Tu nevar lūgt mēlēs lūgums. Lūgums ir specifiska lūgšanas vajadzība, un tad, kad cilvēks lūdz mēlēs, viņš pats nezin, ko viņš lūdz. Un līdz ar to lūgt Dievu garā nenozīmē lūgt mēlēs, bet jo šeit ir rakstīts dēsis. Lūgt dēsis, kas ir konkrēts lūgums garā, nozīmē, ka tu lūdz saskaņā ar Dievu gribu, saskaņā ar Dievu garu to, ko Dievs grib. Tas ir tas, ko šajā kontekstā konkrētajā rakstītā nozīmē lūgt Dievu garā. Tas nenozīmē lūgt mēlēs, bet tas nozīmē nest konkrētu vajadzību, konkrētu lūgšanas vajadzību Dievu priekšā. Ja bieži man vēl pagājušā nedēļā kāds cilvēks prasīja, vai kāda te ir rakstīts lūgt Dievu garā, tas jau nozīmē lūgt mēlēs. Nē, tas to nenozīmē. Šī konkrētā rakstītā pasaka, ka tas nav iespējams, tāpēc, ka šeit ir būtība tā. Lūgt mēlēs šajā rakstītā nav iespējams, pateicoties šim vārdam lūgumiem. Nav iespējams mēlēs nest lūgums Dievu priekšā. Lūgt garā nozīmē, ka mēs lūdzam saskaņā ar Dievu prātu, saskaņā ar Dievu gribu. Līdz ar to, nākamajos pantos, mēs ieraudzīsim, kas ir šī specifiskā lieta, ko Pāvils grib, lai mēs lūdzam. Kas ir šī specifiskā lieta, ko viņš grib, lai mēs lūdzam? Par visiem svētajiem un par Pāvilu. 19. un 20. pants. Viņš, protams, šeit pasaka, kādas lietas jau iesākumā, tai pašā nolūkā, tātad ar visām lūkšanām lūgumiem lūdziet Dievu garāju brīdi, un tā pašā nolūkā esiet nomodā un pastāviet savās aizlūkšanās par visiem svētajiem. Un tad 19.20. pants, un arī par mani, lai mana mute droši atvērtos runai, un es varētu sludināt evaņģēliju noslēpumu. Jo viņa, važās kaltais vēstnieks es esmu, un to gribu sludināt drosmīgi, kā man tas pienākas. Jūs varbūt pamanījāt, jūs, kas lasījāt savu bībeli, kad jūs tulkojumā ir rakstīts, lai es to varētu darīt bez bailēm. Kāds pamanīja? Ok. Vārds bailes vispār rodinā tekstā šeit nav ieliktas. To vienkārši tulkotāji pielikuši klāt. Tur nav bailes. Tur ir tikai viens grieķu vārds, kurš runā par drosmi. Tāpēc arī es speciāli esmu tos tulkojumus izmainījis. Un no vienas puses neteiktu, ka tas ir nepreiz. Jo es teiktu, ka bailes ir pretējis drosmei. Līdz ar to, tu vai neesi drosmīgs, vai tu esi nobijies, un tad tu neesi drosmīgs. Bet šo ordināla tekstā vispār neprādās vārds bailes. Redziet, kas ir ļoti interesanti. 19. un 20. pantā Pāvils saka, lūdziet arī par mani. Kāpēc? Lai mana mute droši atvērtos runai, un es varētu sludināt evaņģēliju noslēpumu. Es gribu pateikt vienu lietu tagad. Mums dažreiz ir nepareiza izpratne par Dievu lietotiem cilvēkiem. Mēs paskatāmies uz lieliem vīriem un lielām sievām, pagātnē, vēsturē, par kuriem mēs lasām grāmatas, un es biju konferencē un man uzdāvināja grāmatu par John Newton, vēl viena autobiogrāfija, kur man būs prieks palasīt atkal. Un man liekas, tad, kad tu lasi šīs grāmatas un vēstures notikums par lieliem vīriem, mums bieži vien liekas, nu viņi bija, nu wow. Mēs lasam, liekas, nu viņi bija tik drosmīgi, jā, es varētu būt tik drosmīgs, tā kā viņš bija. Mums bieži vien liekas, ka viņi bija kaut kāds supervaroņi. Viņiem vispār ne viņiem bija kauns, ne viņiem bija bail, viņi vienkārši gāja tā kā tā buldozēra un viņiem viss notika. Bet es jau tāds neesam. Mēs domājam par viņiem kā par kādiem supervaroņiem. Un tad paskatāmies pašu sev, mums liekas, nu kas tad es tāds vienkārši kaut kāds, es jau tāds parasts, nu, draudzes lociklīts esam, mēs bieži vien tā domājam. Bet nu tie lielie. Un tad es pie sevs domāju, kā tas būtu? Vienkārši padomājam uz brīdi. Dievs tagad, nezinu, mums pēkšņi ieslēgtos televizors zooms no Dieva, un Dievs saka tā, centi draudzi, klausieties. Liepājā dzīvo 68 tūkstoši. 67 tūkstoši vispār ir pazuduši. Svētdienās baznīca apmeklē 1000 vai 2000 pa visu Liepāju. Jūs un viss cits draudzes Liepājā nevar taisnīgi Liepājas pilsētu.
Tāpēc es vienojos ar apustulu Pāvelu, kad es viņu uz vēl 20 gadiem sūtu atpakaļ uz zemi, viņš nāks uz Liepāju, būs jūsu draudzes loceklis, un apustuls Pāvels tagad būs jūsu draudzē. Es domāju, kāda būtu mūsu attieksme, mums būtu tāds, es pie sevis domāju, es tā domāju, ka cik es došu ilustrāciju, es domāju, tā, Pāvel, es zinu, ka es esmu mācītājs, bet tu droši var pārņemt. Nu tā, ka tu saki man, ko man darīt, nopiet, tā būtu mana situācija. Un es domāju, ka iespējams daudziem, un mums būtu tā, super, yes, nebūs jākalpo. Vai, piemēram, Dievs atsūtīt pēkšņi tur, kas te ir tagad tie viskrutākie slavētāji, krutākos mācītājs, krutākos svētdienas skolotājs, mēs varam teikt, super, mums vairs nekas nav jādara. Mēs varam nolikt kājas uz soli un skatīties, kā viņi kalpos tagad. Kā apustuls Pāvils kalpos tagad. Kā viņš tagad darbosies. Jo viņš taču ir svētīts, viņš taču ir tik, es domāju, ja apustuls Pāvils šeit būtu, es nezinu, cik draudz viņš Liepājā nodibinātu. Viņam būtu noteikti vairākas filiāles Ezerkrastā, Dienvidrietumu rajonā, centrs vienkārši būtu nosēts, pilns ar draudzē, slimnīcas rajonā, 9 stāvenēs, būtu viena draudze, 5 stāvenēs, otra draudze, Zaļā Birs, tur Karostā būtu vesela čupa, viena krieva, viena latviešu, Tosmarē, ja kā rīdzinieks saka, Tosmārē, man vienmēr jāsmējās. Grobiņā būtu dažas, 100 punktus katrē būtu un vēl viss kaut kur. Viņš ir tāda sajūta, ir taču Pāvils, viņš vienkārši, kas Bībā las, šitos komentārus las, bieži viņi saka, lielākais draudzes dibinātājs kāds jau kad ir bijis. Jo viņš ir Pāvils. Tāda ir mūsu tā nostāja. Bet ziniet, kas ir tā lielākā problēma? Mēs aizmirstam, cik vāji cilvēki viņi patiesībā bija. Mēs bieži vien skatāmies uz tiem sasniegumiem, mēs bieži vien skatāmies uz to lielo, ko viņi ir izdarījuši, bet mēs bieži vien neieraugam apakšā to, ko tas viņiem ir prasījis, lai viņi tur nonāktu. Kā viņi līdz tajai vietai nonākuši? Cik viņi bijuši uz ceļiem, cik viņi bijuši nobijušies, cik viņi ir asaras izlējuši, cik reizes viņi Dievam ir teikuši, Dievs sūko sūdīdams, bet ne jau mani. Mums bieži vien liekas, ka viņi ir tik spēcīgi un tik vareni, bet bieži vien tieši otrādi viņi ļoti vāji. Un, bet patiesībā tas, kas ir noticis, ir, ka tad, kad viņi bijuši vāji, tieši tad Dieva spēks ir varens varējis parādīties viņa dzīvēs. Tad, kad viņi bijuši vāji. Un es iedošu dažus piemērus. Lai mēs paskatāmies uz vīriem Bībelē, piemēram, es teiktu Mozus. Mozus, vai viņš bija liels vīrs? Mozus, viņš bija... Lielākais vīrs, kāds vispār varējis būt Bībelē, manē, lielākais vadītājs, piemērs, izveid Izraēlu tautu no Ēģiptes zemes, izdeva visus 10 baušļus, kā Bībele saka, vislēmprātīgākais cilvēks, kāds jebkad ir bijis, mēs teikt, Mozes tas ir topā, tur top trīniekā viņš tur kotējās. Bet ziniet, kāds bija viņa sākums? Tad, kad Dievs teica, Mozu, celies, tu būsi mans varons, tu būsi tas, kurš izvedīs man tautu no Ēģiptes zemes, un ko Mozes viņam saka, Dievs. Sūt, ko sūtītams, bet ne jau mani. Es pat runāt nemāku. Un Dievs viņam saka, nē, es tev tur svētīšu, un viss būs labi. Mozus saka, nē, nē. Un Dievs ritīgi saniknojas. Un es tagad, kad jūs lasīšu, man tā sajūta tā, Dievs ir tik lēmprātīgs. Man liekas, ja es būtu savā ātrsirdībā, es būtu patiesi, da labi ir aizsūtījuši kādu citu, Ārona ejam, ne? Un Ārons aiziet. Bet Dievs ir žēlīgs, un Dievs ir pacietīgs ar viņu. Un Dievs viņam dod otro iespēju, mēs ieragam, un Mozus pirms tam tāds nebija, Mozus tāds kļuva pēc tam, kad Dievs viņam parādīja savu žēlstību. Un Mozus pēc tam kļuva par lielu vīru, bet tad, kad Dievs viņu aicinā, viņš bija nobijies. Tad, kad mēs skatāmies uz Gideonu, varbūt jūs daudz nezināt par viņu, bet Gideons bija supervarons, viņš bija superkarvīrs. Viņš ar 300 karavīriem sakā vairākus entos 10 tūkstoši. Vienkārši tas būtu superstāsts. Bet tad, kad Dievs viņu aicina, eņģelis viņu uzrunā, viņš saka, Dievs, es esmu vissīkākais, es esmu no visnabadzīgākās, no vismazākās cilts, es esmu no visnazākās cilts, es esmu vismazākais no visiem, Dievs, ko tu mani sūti? Un tad viņš prasa vienu, divas, trīs zīmes apstiprinājumu Dievam, Dievs sūti, kad Dievs tiešām tu mani grib lietot. Un mēs skatāmies pēc tam liekas, jā, Gideons, tas bija viens tas lielais vīrs. Bet patiesībā Gideons bija ļoti gļāvs, viņš bija ļoti nobijies. Ja mēs skatāmies uz Saulu, kurš vajāja Dāvidu, tad, kad Dievs vajā Saulu, mēs liekas, tad, kad Sauls vajāja Dāvidu, tas, kurš Sauls vajāja Dāvidu, tad, kad Dievs aicināja Saulu, un mums liekas, lielais varenais Sauls, kurš sakā viss tās tautas un vēl viss kaut ko, tad, kad viņi izvēlēja, parādīja pirkstu, tur, teiksim, tu būs ķēniņš, viņš momentā
paņēma vagu. Viņš aizgāja paslēpās aiz kastēm, vai kur viņš tur paslēpās teltī, lai viņi neiet cauri pa ķēniņu. Sauls, liekas, neiet kopā, viņi bija nobijušies. Jozo grāmata, viņš bija viens no Dieva tādiem varoņiem, ko Dievs lietoja, kurš arī ieveda Izraēlu tautu apsolītā zemē, mūsu neieveda. Jozo grāmata ir viena no citētākām grāmatām patiesībā. Katram ik vienam no jums iespējams ir mīļākais pants no kādas Jozo vēstules. Piemēram, nebīsties un nebaiļojusies, esmu ar tevi, es būšu ar tevi, nebīsties. Dievs entās reizes Jozo teica, nebīsties, nebīsties, nebīsties. Kāpēc Dievs to Jozo teica? It kā jau nevar redzēt, ka Jozo nobijies, bet Jozo bija nobijies. Un mēs bieži vien citējam. Un tad, kad cilvēks dzīvē nobijas, mēs bieži vien sūtam tieši no Jozo grāmatas vēstuli saviem brāļiem un māsām. Nebīsties un nebaiļojies, jo es esmu ar tevi. Neatkāpies, es būšu kopā ar tevi. Viņi bija nobijušies. Ja mēs skatāmies uz ķēniņu Dāvidu, liekas, viņš bija vismazākais no visiem brāļiem. Viņš bija tik maziņš, ka neviens viņu pat neievēroja, ka tad, kad Samuels saka, atved visus savus dēlus, tad tēvs atved, Isai atved visus savus dēlus, nostat visus pēc vecuma, sanāk arī pēc auguma, viņš nostat viņus, un kad Samuels ierauga, o, jā, tas vecākais dēls, nu tas ir viss skaistākais, tas ir ar vislielākajiem muskuļiem, biceps, triceps, sixpack, vispārējais, viss noteikti, ir īstais atbilst. Dievs jums saka, nebūs. Un Samuels nesaprot, kā nebūs? Viņš domā, nu labi, tas otrais ar otriem lielākiem muskuļiem mazums tur. Arī nebūs. Un viņš iziet cauri visiem līdz septītiem, kas ir ļoti interesanti. Viņš ar tev vēl kāds ir? Mēs lasām, tev ir vēl kāds? Nu jā un nē, nu tā kā ir, bet nu Dāvids, bet tas jau īsti neskaidās. Viņš tur uz lauka ir gan aitiņas, jo viņš jau īsti neatbilst, zina, nu jā, ir. Un Dievs saka, ok, Samuels saka, ok, mēs gaidīsim medēt šurp. Un tad, kad viņi vēd šurp, Dievs viņam saka, šis ir tas, ko es gribu lietot. Man ienāk puika, sarkaniem vaigiem, no aitiņas gana, un Dievs pasaka, šis būs mans ķēniš. Un lielākais ķēniš, kāds jebkad bijis, Dāvids, Jēzus ir tas, kurš tiek sēdināts uz Dāvida troņa, kurš valdīs mūžīgi. Pēters, māceklis, ja ir viens māceklis Bībelē, kurš pieļāvis vairāk kļūdus, kurš darīja pirms domāja, tad tas bija Pēters. Konstanti kļūdījās, konstanti izgāzās. Bet Pēters bija tas māceklis, kuram Jēzus teica, Pēter, tu esi klints, un uz šīs klints es gribu celt savu draudzi. Un Pāvils. Pāvils bija tas, kurš bija Dieva ienaidnieks. Vajāja draudzi, nogalināja Stefanu, nogalināja un iemet cietumā daudz ticīgos, atgriezās, piedzīvoja Dievu un kļuva par lielāko, mācekli, ja tā var teikt, apostuli, kurš rakstīja pusi jaunās derības grāmatas, kurš kļuva par iespējams lielāko draudžu dibinātāju kādu pasauli, jau kad ir piedzīvojis. Un viņš ir tas, kuram Dievs teica, tad, kad tu esi nespēcīgs, tad mans spēks varants tevī parādās. Tad, kad mēs paskatāmies uz šiem visiem piemēriem, un es varētu vēl savu, bet es jau negribu tērēt laiku arī jūsējo, bet ja mēs skatāmies uz visiem piemēram Bībelē, mēs ieraugam to, ka Dievs lietoja nespēcīgus vājus cilvēkus, bet Dievs viņus padarīja spēcīgus. Līdz ar to, šeit ir pilns ar nespēcīgiem vājiem cilvēkiem. Es zinu, jūs tā domājat par sevi, es neko nevaru, es nevienam neko nevaru pastāstīt, es neko nevaru. Super, sākums mums ir labs, mums ir potenciāls. Mums ir potenciāls. Ja šeit būtu pilns ar stipriem, spēcīgiem cilvēkiem, tad būtu ļoti slikti īstenībā, jo Dievam būtu mūs jāpazemina bišķiņi, lai viņš mūs varētu lietot. Un tāpēc, ka jūs pa sevi domājat diezgan zēmu, es zinu, es jums runājis bieži vien, vai ko tad es tu, labāk tu pastāst. Tad šeit ir potenciāls. Ok, tas ir viss. Es runāju šeit par šo pantiņu, par to, ko viņš saka. Lūdziet par mani. Kas ir interesanti? Mums liekas, ka Pāvlam viss sanāca dabīgi. Ka visur, kur viņš gāja, visur, kur viņš studināja, bezbailīgi un drosmīgi viņš spēja studināt Jēzus Kristu. Un kaut arī tas tā iespējams bija, tad tas nav tā, kā mēs iztolojamies. Jo šeit mēs ieraugam, ko? Viņš saka, lūdziet par mani.
Viņš saka, brāļi un māsas, lūdzu, lūdziet par mani. Pāvils atklāja to, ka viņam ir vajadzīgs brāļu lūkšanas. Pēc, un kas ir interesanti, viņš nesaka, lūdziet par mani, pēc manas apsardzības, vai viņš rakstīja no cietuma, viņš nelūdz, lūdziet, lai man atbrīvo, un es varētu būt brīvībā. Viņš teica, lūdziet, lai mana mute atvērtos. Lūdziet, lai mana mute atvērtos. Un ziniet, tad man gribas teikt, ko Pāvil? Nopietni, tev ir kauns? Tev ir bail? Kāpēc, lai tu lūgtu, lai tev mute atvērtos tādu sajūtu, ka tev mute nevar aizvērt? Tu visur, kur ej, sudini evaņģēliju un jauns draudz, un tagad tu aicini, lai mēs par tevi lūdzam. Pāvil, kas ir? Tev ir kauns? Kāpēc par tevi ir jālūdz, mums varētu likties? Tu sarakstīji pusi no jaunās derības, tu esi kristiešu varons, tu esi pirmās draudzes samlauz, un tev ir vajadzīgs mūsu un mūsu aizlūkšanas. Un interesanti, Pāvils sev nosauc par vēstnieku važās. Nav lielāka goda uz šīs zemes, kā būt Jēzus vēstniekam, kurš ir važās. Nav lielāka goda, ka būt saistītam tāpēc, ka tu esi sludinājis evaņģēlī. Tas ir tas, ko nozīmē patiesībā būt ietērptam visos Dieva ieročos. Apklātam ar brāļu mīlestību, lai tu spētu iet pasludināt evaņģēlī. Skatieties, Pāvils saka, brāļu un māsas lūdziet par mani, lai mana mute droši atvērtos runai un es varētu sludināt evaņģēliju noslēpumu. Viņa važās vēstnieks, es esmu tos gribu sludināt drosmīgi, kā man tas arī pienākās. Un tagad padomāsim visu to, ko es esmu tikko teicis, padomāsim katrs tik viens uz sevi. Kā ir tavā dzīvē? Vai tev arī ir vajadzīgs brāļu un māsu aizlūšanas? Lai tu būtu drosmīgs liecinieks? Jo mēs dzīvojam tādā sevis centrētā pasaulē. Mēs bieži vien gribam, lai par mums aizlūdz. Aizlūdz par mani, man ir šī vajadzība, un nepārprotiet, lūdzu, nepārprotiet par mani. Ja mums būtu aizlūkšanas tēma, es iespējams teiktu, un es pats vēl sāku, lūdzu, rakstu, sāku parasti lūdzu uzrakstīt savas lūkšanas vajadzības, mēs lūgsim par tām, bet bieži vien ir tā, ka mēs aicinām, lai lūdz par mums, lai lūdz par šito, mēs bieži vien savās dzīvēs lūdzam par sevi, oi, Dievs, tu redzi, cik man ir grūti, o, Dievs, tu redzi, man tur problēmas, Dievs, palīdz man tur un palīdz man tur, bet tas nav tas, par ko mums primāri būtu jālūdz. Primāri mums būtu jālūdz, lai mēs spētu būt drosmīgi Jēzus liecinieki. Primāri mums būtu jālūdz, lai mūsu mute atvērtos evaņģēlim, lai mēs nekaunētos, lai mēs varētu pasludināt Dieva vārdu. Un tāpēc galvenā doma, ko es gribu ar mūsu šodien atstāt, ir, ka vāja lūkšanas dzīve tev padarīs par bailīgu liecinieku, bet spēcīga lūkšanas dzīve tev padarīs par drosmīgu liecinieku. Un tad ir jautājums, vai tu gribi būt bailīgs, palikt bailīgs liecinieks, ja tu gribi būt drosmīgs liecinieks. Bet tu nevarēsi būt tām divu. Tu nevar būt bailīgs un drosmīgs liecinieks. Nē, var būt tā, ka pirmdienā tu esi ļoti drosmīgs un tad tu, nezin, piekdienā atkal paliec ļoti bailīgs. Jo mums ir jābūt šā tā gar piepildītam, lai mēs būtu spējāt būt drosmīgi visu laiku. Bet mums ir vajadzīgs lūkšanas, lai mēs būtu drosmīgi. Ziniet, daudz cilvēku domā, piemēram, okay, es zinu, ka daudz no jums domā, nu jā, tomēr jau ļoti viegli to ir pastāstīt. Nu, es jau teicu sevi iepriekš. Jā, no vienas puses ir, bet ticiet man, tad, kad man ir dažreiz, es zinu, kad man vajag pieeja pie kāda cilvēka, nu, teiksim, ārpus draudzes kaut kur uzrunāt, ziniet, cik man ir kauns un dažreiz grūti. Nopietni, man ir riktīgi jālūdz Dievs, un ja es zinu, ka man būs kāda lūkša, man citreiz es sāku jau laicīgi lūgt, jo es zinu to, cik grūti būs pieiet. Jo tad, kad tu sāc runāt, tu pilnīgi zini, tu pilnīgi jūti, kā tu svīs, ka tu zini, ka tu līdz gribēsi to garīgo tēmu pateikt, un tāpēc vieglāk ir uzreiz šaut ārā, lai nemocītu sev. Un Dievs jau pagodinās beigās. Tāpēc, ja tev ir tavs lūkšanas saraksts, par ko tu lūdzi, teiksim, nezinu, vakarā tu lūdzi, no rīta lūdzi, kaut kam būtu jālūdzi, ja bija brīdi. Bet te, kad tu lūdzi,
ieliecēt savas lūkšanās brāļus un māsas mūsu draudzē šeit, lai jūs varat lūgt viens ar otru, jo tas, ko es bieži vien saku, ok, es neatcerējos, man bija slinkums pārbaudīt, bet piemēram, tad, kad Samanta un Alise iznāca tajā svētdienā un viņi stāstīja par saviem tētiem, es neatceros, vai jūs teicāt, lai mēs lūdzam par jūsu tēti, jūs aicinājāt, lai mēs lūdzam par jūsu drosmi, tā bija, es arī neatceros. Bet vienmēr sakot, tas ir tas virziens, kurā mums būtu jāskatās, ka tajā reizē, kad viņas liecināja, mums, ja mēs būtu visi ļoti garīgi, mums būtu uzreiz, visi mēs lūgtu, teiksim, savā lūkšanā, un Dievs es lūdzu par tām, varbūt kādu pat nezināt, nu par tām divām meitenēm, kuras savām tētiem tur gribēja stāstīt, Dievs dod viņām drosmi, viņām būtu drosmi viņām pastāstīt, dod viņām iespējas pastāstīt. Tas būtu tas, kā mums būtu jālūdz, tad, kad mēs dzirdam. Jo kas ir interesanti, tad, kad mēs pirmdienās saņemam tās aizlūkšanas. Vai tad, kad jūs man vai kādam no lūkšanas komandas sūtiet savas aizlūkšanas, lūdzu nepārprotiet, es to nesaku sliktā ziņā. Okay? Es to tiešām nesaku sliktā ziņā, kaut arī tas tā izklausīsies. Pārsvarā jau tur ir, nu, man ir tāda problēma, un neko tādiet. Protams, ka par to ir jālūdz. Bet daudz foršāk un skaistāk būtu, ja mēs saņemam to, man Dievs ir ielicis sirdī kādu cilvēku manā darbā. Lūdzu, zodē drosmi, lai es ar pietiņiem pastāstīju par Jēzu. To man būs saruna ar vienu klases biedru, un es gribu uzsākt sarunu, bet man ļoti kauns. Lūdziet, lai man būtu drosmi ar viņiem sākt runāt. Tās būtu tās lūkšanas, kuras būtu ritīgi patīkami lūgt. Jo katram ikvienam no jums ir kāds cilvēks, kuram tu gribi pastāstīt evaņģēliju, un tev ir vai kauns, vai bail, vai kaut kā citi iemesli. Tā ir? Kā es redzu, ka kustās kādas galvas. Tad jau ir. Es jums pastāstīšu, mēs iziesim cauri apustuļu, mēs tuvojamies lēnam noslēgumam, bet vēl netik drīz. Apustu darba trīs nodaļā mēs iziesim cauri, nenormālos tempos. Pārliksim pāri, jūs ieraudzēsiet tādu lielo bildi. Jūs domājat, ka pirmā apustu draudze, mācekļi, kuri bija tik spēcīgi, kuri aizsniedz vairākus cilvēkus, ka viņi bija nenormāli drosmīgi. Skatieties. Sākās ar apustu darbu, 2. nodaļa, 47. pants. Mēs 2., 3. un 4. nodaļa apskatīsimies. 2. nodaļa. Šis ir 2. nodaļa, 47. pants, un bieži vien mēs šo pantu palaižam garām, tāpēc, ka viņas nodaļas beigās, un tāpēc, ka lielākā daļa cilvēka lasa nodaļu dienā, 47. pants ir diezgan garš pants, jo parasti Pāvila vēstulēs ir 20 pants, līdz ar to 47 panti divreiz vairāk nekā citās dienās lasāmais, un kas nozīmē, viņš vienmēr ir pēdējais, kas nozīmē, ka tu viņu jau verciet bībeli, ka tu viņu lasa to pantu, un tāpēc jau. Bet tas kungs ikdienas pievieno viņiem tos, kas tika izglābti. Dievs katru dienu ap pirmā gadsimta draudzēji pievienoja tos, kas tika izglābti. Daudz skaitlīgi tur rakstīts. Katru dienu draudzēji tika pievienot cilvēki. 365 dienas gadā. Vienā dienā apustuļu darbos mēs lasam, kad atgriezās 3000 cilvēki. Pēc brīdī mēs redzēsim, ka vienā dienā atgriezās 5000 cilvēki. Jūs vispār spējat aptvert tos ciparus? Skatieties. Latvijas Baptiķu draudžu savienība, teiksim, varbūt Kaspars Štēns būs nikns uz mani, kad es publicēju tādu statistiku, bet tā ir visiem pieejama. Bet tas ir vienkārši, lai mums parādītu to situāciju. Tā ir šī gada izlaistā situācija. Un es to saku jums, balsoties katru dienu pievienot to, kas tika izglābti. Baptistu savienība oficiāli reģistrēja 90 draudzes. 58 draudzēs pagājušajā gadā bija 0 kristības. 58 draudzēs no 90 draudzēm bija 0 kristības. Vai mēs teiktu, ka tas kungs ik dienas pievieno viņam tos, kas tika izglābti? Un tikai 32 draudzēs bija kristības un vidējais kristības skaits bija, sadolot uz visām draudzēm, bija 4,4 kristības vienā baznīcā, vienā draudzē. Tas ir tikai Baptistu savienībā, protams, ir cits konfesijas vēl. Bet es runāju tikai par Baptistu draudzēm, jo es par citām draudzēm, man nav informācijas. Bet mēs lasam, Dievs ik dienas pievienot cilvēkus. Tad ir jautājums, a kas ir noticis? Dievu vārds. Vai es nav tāds pats? Viņš ir pazaudējis spēku, tā kad, nezinu, termiņš ir beidzies? Viņš vairs neglābi? Ja tomēr problēma ir kaut kur citur.
Un, protams, mēs varētu skatīties, un tagad es zinu, kā cilvēki prāts darbojas. 58 braudzes. Kurējās tās ir? Kāda starpība? Kurējās tas ir? Tas ir maz svarīgi, kurās draudzēs nav bijušas kristības, kurās bija viena kristība, kurās bija 5, kurās bija 15 kristības. Par to nav stāsts runa, par to, a, kāpēc? Un tad aizmirstam par draudzēm, uzdod jautājumu sev, ko es personīgi esmu darījis, lai vismaz viens cilvēks iemantot pestīšanu. Lai es varētu pateikt, slāva Tev, Dievs, ka Tu lietoji mani, ka pagājušajā gadā vismaz viens cilvēks varēja Tevi iepazīt kā savu kungu glābēju. Ok, tas ir par 2. nodaļas 47. pāntu. Un tad visa 3. nodaļa ir par to, ka Pēters ar Jāni gāja uz templi, viņi atrada šo tizlo cilvēku, dziedināja viņu, un visi cilvēki brīnījās, un tur bija viss šis, kas notika, un tad Pēters viņam sludināja, nedomāja, ka es to esmu izdarījis savā spēkā, un savas svētrunas centrālo domu, viņš pasaka 19. pantā, viņš saka, tāpēc, viņš runā uz to pūli, nožēlojiet savus grēkus un atgriezieties, lai jūsu grēki tiek izdeldēti. Un tad, kad viņi šādi sludināja, tad tā laika valdības vīri un reliģiskās autoritātes, mēs lasam, viņi bija sadusmoti, 4. nodaļa 2. pants, par to, ka viņi šie mācekļi mācīja un sludināja Jēzu augšām celšanos no miroņiem. Mēs redzam, ka šie mācekļi sludināja un mācīja Jēzu Kristu. Reliģiskās autoritātes savukārt bija nikni par to, ka viņi sludināja Jēzu Kristu. Un ko viņi izdarīja? Tad viņi satvēra viņus, turēja apcietinājumā līdz rītam, jo bija jau vakars. Bet daudz ļaužu, kas šos vārdus bija dzirdējuši, kurus vārdus? Šitos, nožēlot savus grēkus, atgriezieties, lai jūs grēki tiek piedoti. Kas šos vārdus bija dzirdējuši, viņi ticēja, un viņi skaits bija, ja kāds nevar izlasīt, varbūt cipari palīdz labāk, 5000 vīru. Sievas neskaitot. Jūs ziniet to statistiku, kas notiek, ja vīrs atgriežas. Ja bērns atgriežas, tur mazāks procents, kaut kā daži procenti, kad visi ģimene atgriezīsies. Ja mamma ģimenei pieņem Jēzus pirmo, tad tur ir kaut kādi 10%, kad ģimene atgriezīsies. Ja tētis pieņem, tad tie ir kaut kādi 90%, kad ģimene atgriezīsies. Ja tā ir taisnība, kā tas ir šajā laikā, tad iedomāties, tas nozīmē, kā minimums 5000 ģimenes, tie ir vīri, kuriem mājās ir sievas, bērni, kalpi, un tajā laikā vīri bija autoritātes. Ja vīrs pateica, mēs ticam Jēzum Kristum, tas sieva bija tāds, jep, protams, ka mēs ticam Jēzum Kristum. Kaut šajā laikā tas tā būtu. Bet mēs ieraujam to, 5000 ģimenes bija vienkārši viens dienas laikā izmainīts. Un kas notika? 13. pāns. Kad viņi, šie farizeji, redzēja Pētera un Jāņa drošsirdību, un šeit ir tas pats vārds, ko Pāvils lieto Efeziešu vēstulē, kad viņš saka, dod man drosmi, vienkārši latviešu tulkojums iztulkojas kā drošsirdība, bet tas jau ir tāpatās, ka viņi ieraudzīja viņu drošsirdību un noprata, ka viņi bija nemācīti un vienkārši cilvēki, viņi brīnījās. Viņi arī uzrunāja, ka tie bija bijuši kopā ar Jēzu Kristu. Viņi ieraudzīja, ka viņi bija nemācīti un vienkārši cilvēki. Un tad seko tiesas spriedums, viņi tos iecenā iekšā, pavēlēja, viņi saka, vairs nerunājiet un nemāciet Jēzus vārdā. Un tad Pēters tiem atbildēja un sacīja, nu spriediet paši, vai taisnīgi Dievu priekšā jums vairāk klausīt nekā Dievam, jo mēs nevaram nerunāt par to, ko esam redzējuši un to, ko esam dzirdējuši. Un tad atbrīvot, viņi nāk uz mājām un stāsta saviem brāļiem un māsām visu, kas ar viņiem bija noticis. Un tad viņi visi zemojas Dieva priekšā un viņi lūdz Dievu un klausieties. Kad viņi nonāk lūkšanas beigās un viņi apkopo lūkšanas, skatieties, ko viņi lūdz 29. pantā. Tad nu kungs, skaties uz viņu draudiem un dod saviem kalpiem, ko viņi lūdz. Drosmi. Dod mums drosmi runāt tavu vārdu. Tas ir viss, ko viņi lūdza. Dod mums drosmi runāt tavu vārdu. Un skatieties, kad viņi beidz lūgt, 31. pants, kad viņi beidz Dievu lūgt, vieta, kur tu jau biji sapulcējušies, nodarbēja, un tie visi kļuva svētā gara pilni un drošu sirdi runāja Dieva vārdus. Tas ir abrīnojami. Abrīnojami, ko Dievs varēja izdarīt. Skatieties,
ar kādiem? Ar nemācītiem un vienkāršiem cilvēkiem. Viņš izdarīja to, kad viņi visi kļūst svētā gara pilni un ar drošu sirdi runāja Dieva vārdus. Viņiem bija vienalga, kas ar viņiem notiks. Viņiem bija vienalga, ka viņus iemetīs cietumā. Viņiem bija vienalga, ka viņus nogalinās. Bet viņi ar drošu sirdi gāja un sludināja Jēzu Kristu. Drosme ir tā viena lieta, kas atšķir bailīgu liecinieku no drosmīgu liecinieku. Kas atšķir Jēzus karavīru, kurš ir terpies visos dievieročos, no karavīra, kurš ir bezbruņām. Tāpēc, nepārprotiet, bieži vien mēs domājam, man ir vajadzība teoloģiska izglītība, vēl kaut kas. Nē, tev nav vajadzīga teoloģiska izglītība, tev ir vajadzīgs svētā gara piepildījums, lai tu varētu ar drošu sirdi sludināt Dievu vārdu. Vienīgais, kas tev dod drosmīgu sirdi sludināt Dievu vārdu, vienīgais ir svētais gars. Vienīgais. Es gribu, lai jūs to ieraugiet. Tev nav jābūt prestižam, jo arī mācekļi bija vienkārši ļaudis, kā mēs skatījāmies, bet tev ir jābūt svētā gara piepildītām. Jo tas ir vienīgais, kas var tev dot drosmi, sludināt Jēzus evaņģēliju bez bailēm. Drosmīgi. Un tikai un vienīgi svētais gars ir tas, kurš spēs atvērt neticīgā cilvēka durvis. Viņa sirds. Bet redzēt, ko es gribu jums tagad iedrošināt. Izlasīsim, ko Jēzus teica saistībā ar lūkšanu. Jēzus saka, lūdziet, tad jums taps dots. Meklējiet, un jūs atradīsiet. Klavējiet, un jums taps atvērts. Un tad viņš turpina, viņš paskaidro ar vārdiņu jo. Jo kas lūdz dabū, kas meklē, atrod, un kas klavē, tam atvērs. Un tad viņš uzdod jautājumu, kurš priekš sevis pieprasa negatīvu atbildi. Kur būtu kāds tēvs jūsu starpā, kas dod savam dēlam čūsku, ka tas lūdz zivi? Parunāsim par to. Vai kāds no jums kādreiz dzīvē, kad tavs bērns ir prasījis tev ēst pie sevis padomāja, varētu viņam dzīvu odziem šķīvi? Paskatīšos, kas notiks. Tas ir sadisms, ja kāds kaut ko tādu var padomāt. Vai kāds bērns paprasīt, ēt, var olas dabūt brokstīs? Oh, jā, tu lītās izvēl kārā skorpionu un noliek šīvu skorpionu. Jēzus, no vienas puses liekas, kāpēc Jēzus izvēlēs tādus piemērus? Bet tas ir tas, ko Jēzus piedod. Jēzus mēģina pateikt, kurš tā darīt? Atbildi jau ir, protams, ka neviens, viņa iespējams sāk smieties un runājās, kas tas par tādu piemēru. Protams, ka neviens tā nedrīt. Viņš saka, un tad viņš lasa. Ja nu jūs ļauni būdam, tad, jo viņš saka, jūs esat ļauni. Ja jūs zināt saviem bērniem dot labas dāvanas, tad tā jautājums ir, tad cik daudz vairāk? Cik daudz vairāk jūsu debesu tēvs dos svēto garu tiem, kas viņu lūdz? Līdz ar to, tas, ko šī rakstvieta Jēzus mums sāc, viņš saka, lūdziet, tu dabūs, meklē, tu atradīs, klauvē un tev atvērs. Es atkārtošu, ja tu lūksi Dievam, tad Dievs tev dos. Un šodien mēs tikām aicināt lūgt pēc drosmes, sludināt Dievu vārdu. Un ziniet, varbūt tu skaties uz sevi un saka, Tom, es tiešām neticu, ka kaut kas tik radikāls manā dzīvē varētu mainīties, kad savos, teiksim, piemēram, cik tev gadu? 45. Piemēram, vidējais vecums. 45 gadi. Nu jau viss 45 gadus es nevienam nevarēju pastāstīt. Mutu nevarēju atvērt. Un tagad pēkšķi es būšu drosmīgs. Jā, tā vienkārši vienā dienā. Jā, tā vienkārši vienā dienā. Tā tas notiks. Pie nosacījuma, ja tu lūksi. Ja tu lūksi. Un tāpēc tagad padomā, kā izskatītos tavu dzīvi. Ja tu spētu ar drosmi pasunāt evaņģēliju saviem kaimiņiem, saviem radiem, saviem skolas biedriem, saviem draugiem. Un padomā, tagad kāda izskatītos mūsu brāļu un māsu dzīves. Tam bieži vien mēs domājam uz sevi, bet tagad kā izskatītos Henrija dzīve. Ja viņš spētu pastāstīt saviem kolēģiem, draugiem, kāda izskatītos Raivo dzīve, viņš spētu pastāstīt visiem saviem draugiem, kā izskatītos Timoteja dzīve, jā, tāpēc, ka tu sēdēji stāvi, nenozumē, ka es te nevaru redzēt, kāda izskatītos Timoteja dzīve, ja viņš spētu pastāstīt visiem saviem draugiem evaņģēliju. Bet, lai tas varētu notikt, mums ir jālūdz par viņiem. Un tāpēc, ko es gribu teikt? Dāvi, tev ir jālūdz par Terēzi. Piemēram, Terēze, tevi jālūdz par Evu. Evu, tevi jālūdz par Senī. Senī, tevi jālūdz par Viviti. Viviti, tevi jālūdz par Gitu. Jums visiem ir jālūdz vienam par otru. Un ziniet, kāpēc mēs nelūdzam?
Tas ir tas, ko Filips teica savā liecībā. Nē, nu, es jau biju divas reizes runājis ar Raimonu pirms tam, bet neko tādu. Kā tu vari lūgt par kādu, ja tu viņu nepazīsti? Mums ir jāpazīst vienam otrs. Mums ir jābūt attiecībās vienam ar otru. Jo mums ir visam godīgi, tad, kad mēs runājam viens ar otru, piemēram, pie kafijas gala, parasti ir tās tāds vispusējs sarunas no sākuma, nav jau tā, ka, piemēram, pienāk divi cilvēki, oh, foršs, veiks, kā tev sauc, Jānis, okay, kas tev notiek, klausies, gribētu, lai lūdzu par mani drosmi sludināt savam draugam. Tā tas nenotiek. Bet tad, kad mēs viens otru iepazīsim, es esmu pārliecināts, ka tad, kad Filips ar Raimonu, viņi, ja ne jau to dara, tad viņi tūlīt pats sāks dalīties ar to, kā viņam izdevās kādam pastāstīt par Jēzus Kristu. Viņi stāstīs liecības viens otram, kā viņi varējuši kādam pastāstīt par Dievu. Es esmu pārliecināts, kāpēc viņi to darīs, tāpēc, ka viņi pazīst viens otru. Un es esmu pārliecināts, ka Raimonds pateiks, hei, reku, es tur, piemēram, par to iespējams, viņi sāks ap divu lūgt par to pārdevēju no Rimi. Un mēs visi dzirdējām, mēs visi varam lūgt, ja jūs nezināt, ar ko sākt lūgt, tad lūdzam par šo Rimi pārdevēju. 100+ cilvēku lūdz par Rimi pārdevēju, es esmu pārliecināts, ka lietām jānotiek. Bet mums ir jābūt attiecībās vienam ar otru, lai mēs zinātu, ko lūgt. Un es vienkārši mēģinu iztēloties, kas varētu notikt mūsu draudzē, ja mēs pēkšņi sāktu lūgt viens par otru. Nevis tikai par lūgšu veselības vajadzībām, tās visi ir svarīgas, bet Pāvils pat par viņām nelūdz. Viņš teica, lūdziet par mani, lai mana mute. Es aiziešu apakaļ. Viņš saka, lūdziet par mani, lai mana mute droši atvērtos, runāja, un es varētu sludināt evaņģēliju. Viņa vēstnieks, es esmu, to gribu sludināt drosmīgi, kā man tas pienākās. Ja mēs sāksim lūgt viens par otru, Pāvils lūdziet par mani, lai mana mute droši atvērtos draudz, es jums gribu pateikt, lūdziet arī par mani. Lūdziet par saviem mazās grupiņas cilvēkiem, kurus jūs pazīstat labāk. Lūdziet par nozaru kalpošanas vadītājiem. Lūdziet par ikvienu brālu māsu, kur tu pazīsti. Un lūdzu dalieties šodien. Ja jūs būsiet pie kafijas pauzes pēc dievkalpojuma, padalieties par kādu cilvēku, kur Dievs ir uzrunājis, ja tavā sirdī. Jūs esat diezgan droši, ka Dievs jau ir uzrunājis, kuram cilvēkam tev jāpastāst. Pasakiet tam otram cilvēkam, aizlūdz par mani nākušu nedēļā par šo vienu cilvēku, kas manā dzīvē. Es esmu pārliecināts, ka liels lietas varēs notikt mūsu dzīvē. Un es domāju, lai nebūtu tā, es esmu praktiski beidzis, lai nebūtu tā, kad jūs teikt, jā, bija forša svētruna, baigi labi, jā. Tad mums būs praktiskais uzdevums. Pēc divām nedēļām, 9. jūnijas, tā kā jau es biju solījis sen iepriekš, bet mēs biju šķieķērāmies pārāk ilgi, nebija pārāk ilgi, es izbaudīju, īstenībā varēja vēl ilgāk iet. Mēs bijām Efeziešu vēstulē, mums būs draugu diakalpojums. Tāpat kā rudenī, mums būs draugu dievkalpojums. Jūs atceraties nosacījumu rudenī, kāds bija? Tu drīkst uz dievkalpojumu nākt pie nosacījuma, ja tu paņem līdz kādu draugu. Ja tu nepaņem līdz savu draugu, tu nedrīkst nākt uz dievkalpojumu. Nē, nebūs tik traki, bet, nu, ja varētu uzlikt tādu noteikumu, tad tas būtu baigi forši. Bet nopietni, es nezinu, kā lai es vēl jūs motivēju, bet man liekas, un varbūt kāda tagad domā, ir forši noklausīties, ka nekas nav jādara. Bet tagad nopietni, kāds jāuzaicina uz baznīcu būs? Jā, es jau varētu padarīt grūtāk tu uzdevumu. Es varētu teikt tā, nākošo divu nedēļu laikā tev kāds cilvēks jāpievēt pie Jēzus Kristus vai kādam cilvēkam jāpasludina evaņģēlijas. Bet tad es apzinos to, ka kādiem būs tāds... Bet tas ir viegli. Viss, ko es jums lūdzu, ir atvediet 9. jūnijā kādu draugu sev līdzi un tad lūdziet par mani, lai Toms spēja pasludināt tīru evaņģēliju. Lai man muti droši atvērtos evaņģēlijam un es varētu pasludināt tīru evaņģēliju. Ziniet, es esmu diezgan droši, ka kā tagad ir bišķiņ nobijušies. Būs jāuzaicina kāds. Ja ne 9. datumā nedrīkst nākt uz baznīcu. Tāpēc lūdziet nākošajā nedēļā un aiznākošajā nedēļā un turpmāk lūdziet par saviem brāļiem, māsām. Varbūt jūs nezināsiet konkrēti vārdā, bet jūs varat teikt, Dievs, paldies Tev par savu vārdu, paldies par to, ka arī Pāvilam bija vajadzīgas aizlūkšanas, kur nu vēl man, bet Dievs,
man arī kauns iet kādam pastāstīt vai kādu uzaicināt, bet es lūdzu Svētais Gars, lai tavā spēkā spētu kādam pastāstīt par tevi. Ka mazākais, ko tu vari izdarīt, pats mazākais, ko tu vari izdarīt, ir uzaicināt viņus draudz 9. jūnijā. Bet Dievs, kad es spētu kādam pastāstīt par Jēzus Kristu, un Dievs, un tu zini, kad kāds, kurš ir ļoti, ļoti nobijies mūsu draudzē, kurš varbūt tas nezin, kā lai pieklāt, Dievs ļoti dod viņiem drosmi, lai viņiem mūti atvērtos, lai viņi varētu drosmīgi pastāstīt evaņģēliju, lai nākošajās nedēļās mums būtu cilvēki, kas nāk un stāstīt par to, kā viņiem nebija drosmi, un viņi pēkšņi bija drosmīgi cilvēki. Jūs gribētu dzirdēt tādas liecības? Es reāli gribētu dzirdēt tās liecības. Tās ir viens no manām mīļākajām liecībām. Tas, ko tu Raimonds šodien pastāstīja, kad tu sēdēji autobusā un pastāstīji, tās ir mans no mīļākajām liecībām. Tāpēc, ka viņas ir nenormāli krūtas liecības. Tas ir tas, ko Stīvs pagājušajā nedēļā stāstīja, ka viņš sēdēja blakus baznīcā, lidmašīnā, un viņš ar šo sievieti sāk runāties. Tas ir pats skaistākais, bet tas prasa drosmi uzsākt šo sarunu. Tāpēc mans aicinājums ir visam vienkārši. Sāksim lūgt par sevi un sāksim lūgt par citiem. Tad tas būs veids, kādā mēs sakausim Sātanu. Tas ir veids, kādā mēs ietērpjamies visās Dieva bruņās un mēs kļūstam par drosmīgiem Jēzus vēstniekiem šeit uz zemes. Un tad, kad mēs būsim lietoti, Dieva lietoti, mēs būsim bīstam Sātanam, viņš spēcīgāk gribēs darboties pie tavas dzīves, pie mūsu draudzes dzīves, bet mēs zinām, ka mums pieder uzvara. Mums nav jābīstās, mums ir drosmīgi jāpasludin evaņģēlijas. Jautājums ir, vai tu ies un darīsi? Nāksim Dievu priekšā. Debes Tēvs, paldies Tev par to, ka mēs varam Tevi Tavā vārdā smelties šo iedrošinājumu, kad arī Pāvelam bija vajadzīgs, ka draudze par viņiem lūdz. Arī Pāvils bija nobijies, arī Pāvelam bija bailes, arī Pāvelam bija nedrošība, arī Pāvelam bija bail no tā, kad viņu atraidīs, vai varbūt atkal piekaus jau kuro reizi, vai varbūt atkal nomētās akmeņiem, varbūt atkal iemetīs cietumā. Tas tu zini arī mūs, kā mēs jūtamies. Tu zini katru ikvienu, tu zini, kurš ir nobijies, tu zini, kuram ir kauns, kuram ir varbūt citi iemesli, kāpēc viņš negrib dalīties. Es Svētais Gars lūdzu, ka tu mūs ietērp spēkā no augšienas. Es lūdzu, Svētais Gars, ka tu nāc un stiprini mūs, jo mēs lasījām, ka tad, kad mācekļi, kur bija nobijušies, kad viņi lūdza tevi, Dievs, lai tu skaties uz viņu draudiem un dod viņiem drosmi sludināt tavu vārdu, tad tās viņi šī vieta nodrevēja un viņi visi kļuva svētā gara pilni un ar drošu sirdi sludināja tavu vārdu. Ja es tu redzu to, kad mūsu Baptistu savienībā ir 50, kaut kādi 65-70% draudžu, kurās bija nula kristības gada laika, kā Dievs. Bet pirmajā gadsimta draudzē tās katru dienu tu pievieno jaunus cilvēkus. Katru dienu. Gadu laikā tie bija tūkstoši, kurus tu glābi. Mēs lūdzam, Dievs, kāpēc ne tagad? Kāpēc atkal tas nevarētu notikt? Dievs, mēs dzīvojam Liepājā, kurā ir vairāki desmiti tūkstoši cilvēki, kur tev nepazīst. Un tad mēs, tie daži kristieši, kas esam pilsētā, kaunamies atvērt savu muti. Nē, kungs, dari mūs drosmīgus. Dari, lai mēs nekaunētos, lai mēs sludinātu tavu evaņģēliju ar spēku. Mēs to lūdzam par Liepāju, mēs to lūdzam par citām Latvijas pilsētām, par Kuldīgu, par Ventspilu, par Rīgu, par citām vietām Tēvs, lai tavs vārds var izskanēt drosmīgi. Lai katrs ik viens, kurš dzird tavu vārdu, Tēvs, var satvert šo drosmi un apņemties lūgt par saviem brāļiem, māsām, lūgt par mani, lūk par brāļiem un māsām šajā draudzē un visur citur, kur viņi katrs atrodas. To mēs Jēzu lūdzam tavā vārdā.